Mercedes-Benz V-klase ir pazīstama ar to, ka piedāvā tādu pašu komfortu kā labākie Mercedes-Benz sedani, tikai to spēj piedāvāt vienlaiks vairāk pasažieriem. Tāpēc nevelti šo automašīnu bieži vien dēvē par tādu kā S-klases minivan. Taču V-klase ir vēl viena priekšrocība, ar ko tā pārspēj pat visizmeklētāko Mercedes-Benz limuzīnu, proti šis automobils spēj būt arī elektrisks. Jā, mēs šodien braucam ar Mercedes-Benz EQV. Iespaidīgiem vairāk nekā 5 metrus gariem transporta līdzekļiem ir priekšējo riteņu piedziņa. Atšķirībā no pašiem jaunākajiem Mercedes-Benz elektromobīļiem, kuru priekšējo pārsegu atvērt vairs nav iespējams, to var izdarīt tikai autoservisā. Šeit V-klasē viss ir pavecam, mēs attaisām motoru pārsegu un, protams, redzam veselu oranžu kabeļu mudžekli, kas vēlreiz mums apstiprina, ka darīšana ir ar bezizmeša automašīnu. Un mums jāpatur prātā divi svarīgi parametri – baterija, kas ir 100 kWh, un dzinēja jauda, kas pārvēršot zirgspēkos ir 200. Precīzāk 204 zirgspēki jeb 150 kW. Ņemot vērā, ka konkrētais Mercedes-Benz EQV maksā 115 000 eiro, es būtu mazliet vīlies, ja sānu slīdurs man būtu jātais vaļā pašam. Protams, ka tām ir elektropiedziņa kā daudz kam citam šajā automašīnā. Ko mēs redzam aiz durvīm? Protams, ka te ir trīs sēdekļu rindas, otrajā ir tikai divi atsevišķi komforta sēdekļi un pa vidu ir tāds pārbīdāms plauktiņš. Kas ir neparasti šādas klases automašīnām, tie ir milzīgs panorāmas stikla jumts divās daļās, nu, un, protams, ir aiztaisāms ar pārsegu. Un, protams, ir arī tāds sīks nianses, kas nemaksā daudz, bet paceļ automašīnas vērtību. Nu, piemēram, man ļoti patīk, kā ir īstenot podziņu durvju aizvēršanai. Īsts meistarstiķis ir bīdāmie komforta sēdekļi. Pirms pāris gadiem vairāk ražotā iemācījās pievadītiem straupa sliedītēm, lai barotu apsildi. Mercedes ir gājis vēl tālāk, jo, kā mēs redzam, otrās rindas bīdāmajiem sēdekļiem ir ne tikai apsildi, bet arī ventilācija. Vēl viena lieta, par ko es ļoti cienu Mercedes-Benz V-klasi, un tā arī nav saistīta ar elektropiedziņu, ir ērtības jeb sēdekļi trešajā rindā, jo parasti te nu, tā kā pievērš mazāk uzmanības, un tur ir arī drusku šaurāk, un parasti tie krēsli varbūt ir tādi jau vairāk skatoties uz bagāžnieka transformēšanas iespējām. V-klasē tā nav vismaz šajā izpildījumā. Lai gan pats sēdeklis sadalīts proporcijā 1:2, katra sēdvieta ir atsevišķa. Trešās rindas pasažieri var atvērt vēdlodziņus, kam arī, protams, ir elektropiedziņa. Ejam tālāk. Aizmugurējais sēdeklis, kā jau teicu, ir sadalīts attiecībā 1:2. Tātad šis ir kopīgs spilvēns, bet atzveltnes tik un tā. Lokās atsevišķi. Tātad, ja mēs aizmugurējais sēžam divatā, tad mums te izveidojās trūkstošais parocenis. 7 sēdvietas un 3 sēdekļu rindas jūs varat dabūt arī nu, tādā lielākā apvidus automašīnā. Tomēr minivans ir nepārspējams ar to, ka nu, tam tomēr ir apjoms. Un pats galvenais, ka tam ir arī diezgan ietilpīgs kravas vai bagāžas nodalījums. Un tagad skatieties, šī fīča man patīk jau no parastās V-klases. Re, atsevišķi atveram stikls. Un tagad mēs saprotam, kāpēc tas plaukts ir tieši tādā augstumā. Tā kā EQV izgatavots no degvielas auto, tam ir savas lietošanas īpatnības, piemēram, gara iedarbināšanas procedūra. Elektriskajai V-klasei EQV ir viss tas pats komforts, kas parastajai V-klasei, tātad arī skaņas izolācija, līmenī atbilstoši markai dubultie sānu stikli un tā tālāk. Pātrinājums ir diezgan labs, nu maksimālais ātrums, protams, ir ierobežots līdz 160 km/h, bet nu, Latvijā ar to jau pietiek un pārpaliek. Bet vai pietiek sniedzamības? Tas atkarīgs no EQV pielietojuma. Nu, ar pilnu uzlādi EQV var nobraukt, nu, teiksim tā, 300 km ar asti, ziemā tie drīzāk būs 200, tā kā tā vairāk tomēr ir pilsētas automašīna, bet ļoti eleganti, labs risinājums, teiksim, nu, tādai luksus viesnīcai. Sniedzamību var uzlabot pirmkārt jau koriģējot braukšanas stilu, otrkārt liekot lietā plašās rekuperācijas iespējas. Ar mīnusiņu mēs varam ieslēgt stiprāku rekuperāciju, tur ir pat divi līmeņi, kurus es ļoti ieteiktu izmantot pilsētā. Savukārt, ja mēs gribam braukt diezgan naigi pa šosei, tad visticamāk mēs izvēlamies neitrālo pozīciju vai pozīciju plus, un tad EQV nu, liek lietā visu savu elektrisko spēku. Ja ar to vēl ir par maz, tad šeit mums ir parastie braukšanas režīmi gluži kā ikdienišķā degvielas automašīnā.
To, ka Mercedes-Benz EQV nav gluži ikdienišs spēkrats, norāda arī aprīkojums, piemēram, atpakaļskata kameras bilde tieši spogulī. Mercedes-Benz EQV ir uzskatāms pierādījums tam, ka elektropiedziņa nevien nesagandē luksusklases minivena sniegumu, ērtības, komfortu un vispārējo, bet pat zināmā mērā tos uzlabo un paplašina. Nu, izņemot, protams, sniedzamību, jo ar dīzeļu V-klasi jūs varat nobraukt te 1000 km ar vienu uzpildi, nu šeit ar vienu uzlādi sanāk apmēram 300. Bet, runājot par iespaidīgo cenu, Mercedes jau nekad nav bijis lēts, sevišķi, ja tā ir minivenu S-klase, turklāt vēl elektriska un ar pneimo piekari, kas vispār ir kas unikāls lielo minivenu pasaulē.